Un tagad turpinām ar jūsu pašu jautājumiem saviem konkurentiem. Tātad katrs uzdod vienu jautājumu brīvi izvēlētam vienam no šovakar diskusiju dalībniekiem. Sāksim ar Sudrabas kundzi. Jā, mans jautājums būs Mārtiņam Bondaram. Un sakiet, kāpēc viens no prominentākajiem jūsu partijas līderiem Dainis Liepiņš vakar Latvijas televīzijas viens organizētajā Zemgales līderu debatēs meloja? Jo viņš teica, ka nu, tagad nākot politikā mēs apgalvojam to pašu, ko savulaik vienotība, taisnīgums un godīgums. Un it kā es esmu 3 gadus atbildot uz Liepiņa kunga pieprasījumiem valsts kontrolē, ka jāveic revīzija Jelgavas domē, jo tur ir nelikumības, to neesmu darījusi. Un es gribētu nodot Liepiņa kungam 2 revīzijas ziņojumus, kas laikā, kad es vadīju valsts kontroli, ir... To mēs izdarīsim pēc redījums. Veiktas Jelgavā, gan par Jelgavas aģentūrām, gan par Jelgavas... Jā, es gribēju, kāpēc viņš meloja, jo tiešām Paldies. Viņš nevar saprast, ka par to var pārliecināties, ka tās revīzijas ir bijušas. Pirmā bēda lieta ir tāda, ka neesmu šo jautājumu Liepiņa kungu izrunājis, un es nezinu, kāpēc viņš meloja. Bet otrā lieta ir tāda, es tomēr nepiesakos darbam Latvijas pastā, tā kā es ceru, ka Sudrabas kundze varēs nogādāt Liepiņa kungam šo te pat. Mēs tikai izrakstot darīt saviem kolēģiem.